Slēpošanas prieks izbaudīt pilnībā nepieciešams ir, lai slēpes labi slīd. Tagad mūsu eksperts Viesturs pastāstīs, kā izvēlēties pareizās slēpes un kā tās kopt. Ejot uz veikalu, ir jāizdomā, kādam slēpošanas stilam slēpes tiks izmantotas. Vai tas būs klasiskais solis vai slīdsolis. Ja gribēsiet slēpot abos stilos, tad vai nu ir jāpērk divi slēpi pāri, vai arī viens, taču pēc garuma vidējais aritmētiskais. Jo, kā zināms, katram stilam piediens savs slēpju garums, lai būtu ērti un arī sasniegumi labāki. Ja mēs pērkam, kā jau bieži vien cilvēks pērk, teiksim, viens slēps un brauc abos stilos, nu tad mēs varam paņemt vidējo, teiksim, apmēram 20-15 cm virs cilvēka auguma. Tātad tas ir arī tuvu tam kādreiz vecam pieņemtam principam, kad pāri rokai, ja, tas ir tuvu tam pašam izmēram. Arī nūju klāsts veikalos ir pietiekoši plašs, lai apjuktu. Kā tad īsti izvēlēties sev atbilstošas nūjas? Racionāls, teiksim, mērīšanas veids varētu būt klasiskajā solī. Tas varētu būt mērīšanas veids līdz padusai. Slīdsolim ļoti labs, teiksim, mērīšanas veids ir līdz ausu ļipiņai. Tātad vidējais būtu, nu, līdz plecam. Nebūs samelots, ja teikšu, jo dārgāki stiprinājumi, jo labāk. Vecā tipa stiprinājumi, kas ir tie lētākie, iespējams ķersies dziļi ieslēpotās sliedēs, jo viņu malas iet pāri slēpes platumam. Modernie stiprinājumi būs labāki tiem, kam slēpošana nav tikai ķeksīti. Izvēloties zābakus, noteikti ir jāņem vērā to, kādiem stiprinājumiem tie ir domāti. Vecajiem labajiem vai jaunajiem modernajiem, starp kuriem ir arī šādas tādas atšķirības. Ar vienu vārdu sakot, jāskatās, lai stiprinājums sadara ar zābaku. Tad stiprinājums ir kaut kā jāpieskrūvē pie slēpēm. Viesturs to iesaka uzticēt speciālistam, jo lieta ir diezgan piņķerīga. Ir palicis viens sīkums. Lai slēpes labi slīdētu, tās ir jāiesmērē, pat tad, ja tās ir pagatavotas no plastmasas. Protams, jūs varat uz slēpēm klāt parafīnu, taču tā ir sarežģīta padarīšana. Vienkāršākais ir universālā smēra. To var visur paņemt līdzi, tā ir viegli uzklājama un derīga visiem laika tipiem. Šo noderīgo lietu var nopirkt jebkurā sporta preču veikalā. Katrā gadījumā droši vaicājiet pārdevējiem. Neaizmirstiet savas luģes iesmērēt pirms katras slēpošanas reizes.